Jo pēc dažām stundām sāksies šī gada nozīmīgākā konference sabiedrisko mediju jomā. Latvijas sabiedriskie mediji un sabiedrība 2023. Ieklausīties, ieraudzīt, izprast. Tajā tiks aplūkoti gan mediju sabiedriskās lomas jautājumi, gan attīstības un finansējuma problemātika. Tāpat pirmo reizi tiks pasniegt arī sabiedrisko mediju profesionālās ētikas balva. Gan par balvas nozīmību, gan arī sabiedrisko mediju lomu un tās spēcināšanu. Šorīt sarunāsimies ar SEPLP priekšsēdētāju Jāni Siksni un arī Latvijas sabiedrisko mediju ombudu Andu Rožukalni. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sabiedrisko mediju lomas apspriešana tiešām gan pašmājās, gan starptautiski, gan profesionāli šķiet nu, notiek. Mēs to dzirdam vismaz, un es ceru, ka to sadzird arī gan sabiedrība, gan politiķi, bet varbūt, ka šķiet, nu, ko jūs par sevi runājat? Nu, mums to vajag. Nu, tad mediju lieta izdariet un dodiet mums ziņas operatīvas kārtīgas. Varbūt. Nu, tā varētu ienākt prātā. Jāni, kāpēc ir svarīgi un šīs dienas konferences kontekstā ir svarīgi tiešām runāt par sabiedrisko mediju sabiedrisko nozīmību? Jā, nu šī būs tagad jau tradīcija. Šāda konference notiks jau otro gadu. Pagājušo gadu bija pirmo reizi. To ir tieši Anda Rožukalne, kā sabiedrisko, pirmais Latvijā sabiedrisko mediju ombuds sāka šo tradīciju, un mēs gribam turpmāk katru gadu stāstīt par to, kas ir galgalā sabiedriskie mediji, ko tie dara, kādēļ tie ir vajadzīgi, ko tie konkrēti Latvijā ir paveikuši, un kas ir nu, jā, nākotnes problemātika. Un tieši tā stāstīt, ka tas ir daudz vairāk nekā vienkārši tikai ziņas. Tiešām daudz, daudz vairāk. Tā ir vispār mūsu lielā mērā visas valsts un visas sabiedrības nākotnes nu, tāda definēšana, ja tā var teikt. Un tādēļ arī mēs kā padome, kas ir atbildīgi par nozari, esam arī uzlikuši sev pietiekam ambiciozus mērķus, par ko šajā studijā jau reiz vien esam stāstījis, par to, ka ir būtiski jāpalielina finansējums, ir arī jāveido spēcīgs vienots sabiedriskais medijas. Nu, tad tādēļ mēs arī šogad izstāstīsim nu, tā jaunā pētījumā, kā šobrīd sabiedriskajiem medijiem iet. Nu, tā vienkārši izsakoties, cik veiksmīgi tie pilda savu uzdevumu, un tad mums būs nu, svarīga pasākuma daļa, ka būs diskusija, kurā piedalīsies jaunā kultūras ministra, kas ir atbildīga par nozari, un finanšu ministrs, kurš, kā zināms, ir atbildīgs par naudas sadali. Tāpat arī būs trešais ZZS partijas pārstāvis, nu, kas veido koalīciju šobrīd un tad kopā ar medijiem. Es par to, tā būs tā pirmā, teiksim, tā sabiedrisko mediju pārvaldības vai nozars politikas daļa. Skaidrs, ka nu, šī valdība ir gana jauna vēl, bet vai ir jau kādas ziņas par to, vai tā varētu tā taustāmi atbalstīt sabiedrisko mediju stiprināšanu un nu, piešķirt vairāk naudas vienkārši runājot? Jā, nu, šīs ir dienas, kad šis jautājums izšķirsies, jo kā mēs zinām, šobrīd notiek tieši sarunas par nākamā un arī nākamo trīs patiesībā gadu budžetu. Mēs šovasar esam čakli strādājuši padomē un iesnieguši nākamo trīs gadu attīstības plānu sabiedriskajiem medijiem, tā skaitā kāds finansējums ir nepieciešams, kādi mērķi būtu sasniedzami. Nu, tad mēs šodien par to runāsim ar finanšu ministru, kultūras ministru un cik es saprotu līdz nākamajai nedēļai, principā ir jābūt jau valdībā pirmajiem lēmumiem par to, cik sabiedriskajiem mediji turpmāk saņems papildu finansējumu. Tā kā šis ir brīdis, kad jaunā koalīcija var pierādīt, ka ne tikai nu, ka darbi tiešām un pārmaiņas ir tas, ko viņi vēlas izdarīt. Anda, kā ir vai finansējums un tā apjoms, kas bez šabām ir kritiski mazs Latvijā, ja mēs skatāmies uz Eiropas fonu, un tā piešķiršanas modelis, tā lai tas būtu autonomi no lūkšanās politiķiem, teiksim tā, vai tas uzreiz nozīmē redakcionālu neatkarību un visu problēmu atrisināšanu? Es vairāk valku uz to, ka nu, ir taču arī pāraudzība, ir noteikti redaktoru izvēle, beigās politiķu kritika nepareizajai mediju runāšanai, pēc tam arī pēc naudas piešķiršanas. Vai tas uzreiz nozīmē, ka nu, tad jā, sabiedriskie mediji iegūst labu vāzi un var darbot? Vai tas uzreiz nozīmē pilnīgi visu? Tas nozīmē ļoti daudz, bet es gribēju papildināt, ka īstenībā līdzās tai politiskās atbildības prasībai visa diena ir veltīta tam, ko sabiedrība domā, kā uztver. Un īstenībā mediju attīstība no tā ir ļoti atkarīga. Un vismaz manā sadaļā, jo man interesē, ko domā cilvēki, kā tie vērtē, ir ļoti skaidri parādās, ka šie neskaidrie jautājumi, problēma jautājumi, rada neusticēšanos, rada aizdomas, ka sabiedriskie mediji varētu būt politiski ietekmēti, atkarīgi no valdības. Un tāpēc, jā, īsā atbilde, ja finansējuma modelis ir neatkarīgs, skaidrs, stabils un pietiekams, tas uzreiz dod ziņu, ka var vairāk uzticēties, ka ir žurnālistiem, no kuriem tiek ļoti daudz prasīts, ir ļoti augstas prasības,
ka var paļauties arī uz šī darba kvalitāti. Latvijā novērtē šo tieši profesionālu žurnālistu darba kvalitāti, vai tas respektīvi vai nav tāda vulgarizācija, nu TikTokers, YouTubers, nu tie var informāciju dot, ar ko viņi par žurnālistu sliktāk. Jā. Šis jautājums man ļoti interesē, un tāpēc arī to esmu iekļāvusi tajā pētījumā, par kuru es atbildu, un tieši tā ļoti labi spēja pirmkārt atšķirt sabiedrības pārstāvjiem diskutēt par atšķirību, ko nozīmē sabiedriskie mediji un kā pārējie komerciālie mediji, citi tiktokeri, influenceri, atšķirīgas prasības, vieniem kaut ko piedod vai saprot viņu komerciālās intereses sabiedriskajiem medijiem, ne? Kas ļoti svarīgi sabiedrisko mediju redakcionālās vērtības, tie lielie jautājumi, atbildīgums, godprātība, patiesums, daudzveidība ir vienlīdz svarīgi sabiedrībai. Ļoti daudz, teiksim, diskusijas par to. Un jā, tas man liekas, tās ir labās ziņas. Turklāt žurnālisti tiek uzskatīti par daudz drosmīgākiem, neatkarīgākiem nekā varbūt paši mediji, kur mēs redzam problēmas. Bet cilvēki grib, lai tās saprast. Un vairāk uzzināt, kāpēc medijas dara to vai kā žurnālists rīkojas. Man liekas, tas ir ļoti, ļoti svarīgi to arī skaidrot. Mm-hmm. Un šogad arī ir tāda aizsākta jauna tradīcija, proti ieviesta sabiedrisko mediju ombuda profesionālās ētikas balva. Kāpēc tas bija svarīgi? Un varbūt paraksturojiet uzreiz to konkurenci, tos darbus, Jā. Kuri tad pretendē uz šo balvu? Jā, kāpēc balva? Varbūt nav pati oriģinālākā ideja, bet kādā brīdī es sapratu, ka jāpiešķir līdzsvars, tāds taisnīgums arī, kas auditorija, starp to, ko mēs domājam par ētiku, kā mēs savienot lielās ētikas vērtības ar konkrētiem darbiem, konkrētiem cilvēkiem, sarežģītām situācijām, un jo būtībā ētikas jautājumi tiek izlemti katru dienu arī, tajā, kā jūs šodien uzdodat jautājumu vai skatāties uz mums abiem. Un tie, teiksim, tādi sasniegumi ir daudz vairāk nekā iespējami pārkāpumi, kaut kādas kļūdas, neveiksmes. Un lai šo līdzsvaru uzturētu, lai nebūtu tā, ka tad, ja es zvanu jūsu kolēģiem, viņi domā, ka par viņiem ir sūdzība, tagad būs iespējams domāt arī, varbūt es esmu nominēts. Un jā, ir nominēti darbi, Būtībā, kas vien no galvenajiem kritērijiem izpilda, veic ieguldījumu profesionālās ētikas attīstībā. Tātad iet teritorijās, kur tu nemaz nezini, kā par to stāstīt. Visa jaunā, ļoti sarežģītā situācija saistītā ar kara atspoguļojumu, kā stāstīt par salauztām dzīvēm, masu kapiem blakus stāvēt, kā to rādīt, miruši bērni, bija ārkārtīgi sarežģīti. Ļoti grūta tēma Latvijas radio par adoptēta bērna likteni, kur māte veselu schēmu izdomājusi, kā tikt vaļā no šī adaptētā bērna, kā izstāstīt stāstu, sargājot šo cilvēku tālākos likteņus. Nu, tādi darbi arī kā ar cieņu runāt par vēsturiski ļoti sarežģītiem jautājumiem, kur cilvēki rīkojušies konkrētās situācijās, tā kā mēs pēc gadiem vairs nekad nerīkotos, kā mēs skatāmies citādi, bet tomēr, ar drosmi, ar apņēmību to pārunāt. Arī mūsu aktuālos jautājums par 9. Māju, par kāpēc tas ir svarīgi. Varbūt tiešām šie svarīgi tieši piemēri tā. Arī palīdz ilustrēt tos tas abstraktos. Lielie jautājumi, lielās vērtības, rekurtas ir. Rekur cilvēki tikuši galā un izšķīrušies, kā par to runāt. Jāni, uz Eiropu vēl drusku arī paskatoties vienlietu finansējums, bet šobām, ko mēs runājam, ka mēs esam astes galā, bet jautājums, jā, ja mēs pat panākam palielinājumu jautājumus, vai mēs pārcērtām to atpalīdzības cilpu, jo droši vien, ka visur jau runā par finansējumu kāpināšanu, tai brīdī, ka mēs nonākam līdz kaut kam lielākam, varbūt fonds jau ir mainījies. Tas ir viens, varbūt var iezīmēt to kopējo situācijas dinamiku apkārt citur, vai tepat Baltijā, vai arī nedaudz plašākā kontekstā, ne tikai arī attiecībā par naudu, bet arī par šīm etiskajām, profesionālajām vadlīnijām, sabiedrisko mediju virzība šajā diezgan
informatīvu duļķēnē laikmetā. Jā, es vēl tikai gribēju, nu, klausoties, ko Anda stāstā, šie piemēri jau paši par sevi, manuprāt, runā un demonstrē, kas ir sabiedriskie mediji un kāpēc tie ir vajadzīgi. Un mēs konferences pirmajā daļā mums būs ekspertu pētījums, kas parādīs, ka šobrīd nu, šādu izcilu darbu, kas pretendē uz balvām, tādi ir sabiedriskajos medijos, bet, diemžēl, nepietiekami. Un te mēs redzam to problēmu, ka diemžēl, ja ir nepietiekami finansēt sabiedriskajos medijas, tas nespēja dot izcilību. Mums nepietiek ar to, ka kāds nolas 5 minūšu ziņas katru stundu. Tur ir jābūt, jāanalizē, jāpēta tādi jautājumi, tik smagi un sarežģīti, kā to tikko stāstīja Anda, kas nav lielākoties komerciāli izdevīgi. Un runājot par kur mēs esam Eiropā, Baltijā, nu, diemžēl, mēs esam ļoti atpalikuši tepat Baltijā un Baltijas mērogā. Un mums ir ļoti daudz jādara, lai mēs panāktu tuvākos kaimiņus. Un, nu, jā, tā ir vēl viena joma, kur mēs atpaliekam. Gan Lietuvā jau sen ir ieviests jau daudz neatkarīgāks finansēšanas modelis, un arī apjoms kā tāds ir palielināts. Igauņi vienmēr ir bijuši mums priekšā jau kopš gadsimtu mijas. Nu, līdz ar to mums ir tiešām daudz, kas jāizdara, lai mēs panāktu viņus. Un par to arī ir mūsu piedāvājums gan attiecībā uz galu galā vienotu mediju veidošanu, lai pat organizācija kļūtu spēcīgāka, pārliecinātāka par sevi, kas var esošos resursus izmantot efektīvāk. Nu, protams, pats finansējuma apjoms. Mēs jau varam, protams, nu, teikt, ka jā, naudas vienmēr daudz un vienmēr tiek prasīts, bet tā ir objektīva realitāte. Mums tiešām šobrīd, skatoties Eiropas līmenī, mums ir viens no visu vājāk finansētajiem. Un ja tas finansējums netiks atrisināts, mēs vienkārši nespēsim pienācīgi pildīt sabiedrisko mediju uzdevumus. Nu, tas tā ir. Paldies, ka jūs abi iezīmējāt tās galvenās stīgas. Es domāju, tiešām šīs dienas konferences to vēl paplašinās, nospriegos, nostiprinās, un es ceru, ka tas temats tiešām arī plašāk izskanēs. Mums, diemžēl, šorīt saruna jābeidz, bet mēs varam mudināt visus tieši saistē, skatīties un vērot konferenci. LSM portālā un arī visos mūsu sociālajos tīklos un Sepulpē mājaslapā, tā kā visus aicinām piedalīties, attālināti kaut un skatīties. Sakot, izvērst šai būtiskajai tēmai, par ko šorīt runājam. Paldies, Katrīna. Paldies, veiksmīgu konferenci. Paldies. Paldies.